Re, viss ēters ir te! Gadu Eduarda Smiļģa dzimšanas dienā 23. novembrī mēs uzzinām aizvadītās sezonas izcilākos teātra nozares pārstāvjus. Un šogad Spēlmaņu nakts balvas ceremonija ir atgriezusies pilnā spārā pēc Covid ierobežojumiem. Spēlmaņi pulcējās pilnā Dailes teātra zālē, lai svinētu teātra svētkus. Protams, svinībās neiztika bez smalka humora. Balvu es uzreiz gribu iedot valsts nekustamajiem īpašumiem par stoiciskā mierā veiktu Latvijas teātru remontu. Jaunais Rīgas teātris 6 gadus tiek remontēts, jā! Protams, tik ilgā laikā var kļūt par labu plastisko ķirurgu. Īpaši sirsnīgi izvērtās balvas par mūža ieguldījumu saņēmēju suminēšanu. Personiskās atmiņās dalījās Ainas Matīsas un Edmunda Freiberga kādreizējie studenti un kolēģi. Edmunds Freibergs man iemācīja, ka dzīves jēga ir nemitīga sevis pilnveidošana. Aina māca nemācot. Lai arī pavisam nesen Kaspars Zvīgulis aizgāja no darba Nacionālajā teātrī un Jāsona lomā izrādē mazā naudiņa vairs nav redzams, apbalvojums viņam ir svarīgs vairāku aspektu dēļ. Man liekas, ka man ir jāsaka paldies un jāturpina ticēt sev. Patiesībā šī loma pienākās visiem šiem cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Es patiešām ceru, ka šī balva izskanēs tālāk un par šiem cilvēkiem mēs domāsim vairāk, jo tas pozitīvs, kas nāk no viņiem, viņš ir mums sabiedrībā nepieciešams. Par labāko aktrisi tika atzīta jaunā Rīgas teātra trupas jaunpienācēja Čulpana Hamatova. Es nebiju gatava par to. Es jūtos laimīga. Es esmu laimīga, ļoti laimīga. Es tikai gribu teikt paldies. Taču jau drīz pēc ceremonijas sociālajos tīklos sākās viedokļu sadursmes par šo izvēli. Žūrijas priekšsēdētāja Edīte Tišheizere uzsver, ka aktrisei ir atļauja strādāt Latvijā, tādēļ žūrijai ir pienākums izvērtēt viņas darbu. Žūrijas uzdevums ir un bija un būs vērtēt mākslas darbu kvalitāti. Čulpanas Hamatovas vairākas lomas izrādē Postskriptum ir izcils veikums. Čulpanas Hamatovas darbs ir labākais mūsu skatījumā un šajā ziņā mēs bijām ļoti vienoti. Ja mēs tagad vērsīsimies pret vienu cilvēku, padarot viņu par vainīgo, veselu režīmu, kauna darbiem un varas darbiem, tad mēs neko neesam labāki par šo režīmu, jo Putinam jau arī cilvēku nav. Ir tikai gaļa, ko viņš sūta uz gaļas mašīnu. Savukārt jaunā Rīgas teātra režisors Alvis Hermanis šodien paziņoja, visi, kas izsaka sašutumu par Hamatovai piešķirto balvu, nav iedziļinājušies faktos un aktrises biogrāfijā, kā arī nav redzējuši viņas monoizrādi. Taču Krievijas uzsāktais karš saņēma kritiku no Spēlmaņu nakts skatuves un visasāk to pauda par labāko atzītais režisors Lukaš Tvarkovskis, saņemot stāva vācijas un zāles atbalstu. Freedom has to win. Un brīvībai ir jāuzvar. Putin idīna. Man tas ienāca prātā šodien, kad nolaidos Rīgas lidostā. Tas bija sirreāli. Telefonā skatījos ziņas par sabombardētajām pilsētām Ukrainā. Tas ir neticami, ka turpinām dzīvot savas parastās dzīves un mums ir šī privilēģija. Bet man ir ļoti bail, ka mēs pamazām pierodam pie šīs situācijas. Mums ir par to skaidri jārunā. Sveicot visus balvu ieguvējus un vēlot nepierast pie šausminošās realitātes kaimiņos, Anete Ašmana Vilsone, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.